Pie stūres sēžot rīt vai vakās, pacelt zvanu vienmēr gatavs, čatā vārds man pēdējais, jaunas mājas mīroņu mais. Rāmi skrulēju uz leju, kamēr sašķaidīju seju, kas par to, ka priekšā staps, galvenais, lai selfi labs. Drebiet stāpi, gai un fūres, mēs esam zombi pie stūres, jei! Tā meitenīte ar balonim ir ļoti skaista, mama. Es tevi mīlu, bet par vienu vairāk.